Kristīna satiekama Rīgā Imantas apkaimē netālu no vietas, kur aptuveni pirms pusotra gada viņai uzbruka kaimiņiene. Kristīna nevēlas publicitāti. Viņa stāsta, ka kaimiņiene viņu sākusi filmēt, tāpēc nojaušot ko nelāgu arī pati telefonā ieslēgusi filmēšanas režīmu. Ar Kristīnas atļauju publicējam garākus video fragmentus par tiem, kas publicēti līdz šim. Kāpēc tu man filmē? Vy сказали, что русский язык не знаете. Jūs teicāt, ka krievu valodu nezināt, Latvijā dzīvojat. Esmu latviete. Es jūs nolādēšu. Tu esi radījums. Krievu valodu aizmirsi. Cietumā sēdēsi. Tādu kā tevis dēļ notiek karš. Tu esi sieviete vai radījums? 8 gadi. Es tevi nogalināšu tūlīt. Krūsti! Tāpēc, ka tu nacists! Šis notikums lielu rezonansu ieguva jau 22. Gada vasarā. Kristīna stāsta, ka to publicējusi, jo šķitis, ka policijas iecirknī viņas piedzīvotais netiek uztverts pietiekami nopietni. Man bija sajūta, ka mani sūta mājās ar tādu, nu, ko tu vispār te atnāc? Tas tādā sajūta līmenī, neviens tā neteica. Tagad, pusotru gadu pēc notikušā, valsts policija kriminālu procesu izbeidza, norādot, ka lietā nav noziedzīga nodarījuma sastāva, bet tā vietā saskatīja administratīvā pārkāpuma sastāvu par sabiedriskās kārtības traucēšanu. Nu, tur bija vienkārši cilvēkiem savstarpējis konflikts. Nu, valoda tur nebija iesaistīta, bet tur bija iesaistīts balss tembrs, kas varbūt vienai kundzei nepatika pret otru kundzi. Un viss tur nekas tāds vairāk netika konstatēts izmeklēšanā. Tas ir konflikts, ja es neesmu šim cilvēkam neko nerūpju, ne pateikusi, ne izdarījusi, bet šis cilvēks draud mani nogalināt. Tas ir konflikts, jo konflikts ir kaut kas apusējis. Valsts policijas lēmums nav stājies spēkā, tāpēc tā nekomentē, kas vēl bez video redzētā likumsargu ieskatā varētu liecināt par savstarpēju konfliktu, nevis uzbrukumu valodas dēļ. Kristīnai vēl ir tiesības lēmumu pārsūdzēt. Lai gan pēc viņas ierakstiem sociālo tīklu vietnēs pro bono sniegt juridisko palīdzību pieteikušies vairāki juristi, lēmumu kā rīkoties tālāk viņa vēl nav pieņēmusi. Tikmēr uz viņas ierakstiem vietnē X reaģējusi arī ģenerālprokuratūra. Šobrīd ģenerālprokuratūras prokurors ir uzdevis Rīgas tiesa apgabala prokuratūras prokuroram, kā amatā augstākam prokuroram, izvērtēt konkrētajā krimināla procesā pieņemtā lēmumu par krimināla procesa izbeigšanu likumību un pamatotību. Prokurora lēmums gaidāms mēneša laikā. Tikmēr situāciju lūdzām komentēt juristi Kristīne Dupati. Viņa uzsver, ka tiesību sargājošajām iestādēm pieņemot lēmumus būtu jāņem vērā konteksts, kādā notikums noticis. Gan sociālais, gan vēsturiskais. Un jāsaka, neizpratnē arī esmu es, jo tā kā es pirmo reizi redzēju šo te video, tad man neradās nekādu šaubu par to, kas tas ir tīri juridiski. Un juridiski tā tad tur jūs saskatāt naida runas pazīmes? Jā. Pilnīgi noteikti saskat naida runas pazīmes. No bīstamības viedokļa un no tā, ka arī dzen šis te video ir publisks. Ja? Es domāju, ka tiesībā sargājošām iestādēm ir nopietni jādomā par savējiem lēmumiem, par iespējamo ietekmi uz sabiedrību. Kristīne Dupat arī uzskata, ka policija ir pienākums redzēt no sabiedrības viedokļa jūtīgus jautājumus, arī to, pret kurām sabiedrības grupām pastāv aizspriedumi un stereotipi. Tāpēc svarīgi pamanīt, kurā brīdī stereotipi tiek pausti bīstamā veidā. Zando Zobaloda, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.